Šodien raidījumā skatieties. Valmieras dzīvnieku patversmē iemītnieku paliek arvien vairāk. Salcgrīvā izveidot kliņš kāpšanas siena. Senioru korim Baltie bērzi 30. Valmieras dzīvnieku patversmē nerad nonāk dzīvnieki, kas palikuši bez saimnieka, dzīvojuši neatbilstošos apstākļos vai tos atved kā kucēnus. Līdzīgs ir Riko stāsts. Suņu puika ir viens 7 mēnešu vecs kucēns, kas patversmē nonācis pēc tam, kad divas suņu māsiņas jau šeit ir bijušas iepriekš, bet laimīgā kārtā savas ģimenes jau ir atradušas. Bez saimnieka palicis vien Riko. Valmieras dzīvnieku patversmē stāst, šeit nonāk arvien vairāk mājas mīluļu. Šobrīd ir situācija tāda, ka dzīvnieki ienāk nemitīgi. Mums ir pirmo reizi tāds stāvoklis, kad mums viss ir pilns. Un senāk pat gaidīt kādam, lai būtu vieta patversmē. Un kas ir bēdīgākā daļa, kad visu laiku, jau kopš rudens, ir kucēni. Cilvēki pavairo dzīvniekus, un pēc tam viņus vienkārši kaut kur izmet. Vietas trūkums patversmē dzīvniekiem, kas palikuši bez mājām, ir viena no problēmām, kuras risinājums tiek meklēts. Gribētos, lai dzīvnieku patversmi ir daudz, daudz labākās telpās. Līdz ar to mēs meklējam risinājums, kā kurā vietā izveidot pilnīgi jaunu no nulles patversmi, kurā būtu arī ne tikai tie apstākļi mājdzīvniekiem daudz labāk, bet arī mēs varētu vairāk arī uzņemt, ja būtu nepieciešams. Kamēr iedzīvotāji atrastie mīluļi gaida vietu patversmē, to pagaida mājas ir pie cilvēkiem, kuri to atraduši uz ielas. Lai arī Valmieras dzīvnieku patversmē iezīmē tendenci, ka arvien vairāk patversmē ienākušo suņu ir tieši kucēni, šeit joprojām nāk arī pieredzējušāki mīluļi. Viens no tiem ir suņu puika Cēzars. Kopā ar Cēzaru patversmē nonāca arī trīs kaķi, tāpēc domājams, ka pie jaunajiem saimniekiem mīlīgais suns atradīs kopīgu valodu arī ar citiem mājas mīluļiem. Dzīvnieku kopēji Judīta Rūsa stāsta, cilvēki retāk šeit meklē jaunus mājdzīvniekus, tomēr piebilst, ka arvien biežāk saimnieki brauc tos adoptēt no citiem novadiem. Tā ir interesantākā daļa, kad arvien vairāk brauc nevis tieši no mūsu Valmieras novada, bet brauc no Gulbenes, Smiltenes, Cēsu novada gan pēc suņiem, gan pēc kaķiem, un pat vairāk reizi ir bijis, ka mēs braucam no Rīgas. Kaut Rīgā apkārt ir ļoti daudz patversmes. Mīlošu saimnieku voljerā gaida arī 3 gadus jaunā suņu meitene Lulu. Kā norāda Valmieras patversmes kopēji, Lulu ir viena no mīļākajiem suņiem patversmē. Suņu meitene šeit nonāca ar 3 kucēniem, kas savas mājas jau ir atraduši, tomēr arī Lulu ilgojas pēc mīlošu saimnieka. Jāpiebilst, Valmieras dzīvnieku patversme ir viena no dažām dzīvnieku patversmēm Latvijā, kur mīluļu adopcija ir bez maksas. Salacgrīvā rasts jauns pielietojums kadreizējā kinoteātra zālē. Filmas tur nevar skatīties jau gadus 25 un telpa ilgus gadus izmantot kā pašvaldības inventāra noliktava. Taču nu tur var nodarboties ar sportiskām aktivitātēm klinšu kāpšanu jeb bolderingu, jo izdevies īstenot ieceru un ar novadu pašvaldības atbalstu uzstādīt klinšu kāpšanas sienu. Uz sienas ir uztaisīti vieglāki un grūtāki maršruti visādām prasmēm un visādām piemiņām, jā. Ir atbraucis arī viens puisis, bija atbraucis, kas kāpja Rīgā. Viņš arī pamēģināja, teica, nē, jābrauc vēl vien, divi maršruti nav izkāpti tā tīri. Un tā, kā. Tagad tas līmenis diezgan tāds? Ir no pašiem pamatiņiem, jā, līdz arī grotam. Baiba ir viena no instruktoriem, kas interesentiem ierāda šo sporta veidu, aicinot gan uz treniņu grupām pieaugušos un bērnus, gan arī nākt vienkārši izmēģināt klinšu kāpšanu. Novadā šī ir pirmā vieta, kur ir iespējams nodarboties ar šo aktivitāti. Sākumā izmantot var visas aizķeras, un pēc tam, jau, kad tu jūti, ka tu jau vari, piemēram, paralēli grīdai tā kā pastaigāt pa aizķerēm, nepieskaroties zemē, tad tu vari jau sākt kāpt uz augšu un skatīties uz sienas ir uzlikti maršruti pa krāsām. Var pamēģināt vieglāko maršrutu, pēc tam jau grūtāku. Vai arī viens nesanāks, paņem otru, pamēģini un tā.
Instruktors stāsta, ka šis ir lielisks izturības treniņš un uz šādām sienām trenējas arī kalnoskāpēji. Salcgrīvā pagaidām vislielākā interese par kāpšanu ir jaunākajai paaudzei. Bērniem esam uztaisījuši, kad līdz pussienai ir daudz, daudz vairāk aizķerītas un ir lielākas un mazākas, un, kur var turēties ar visu roku, un ir, kur var turēties tikai pašiem pirkstu galiņiem. Un tā. Jā, un tad mēs ar bērniem kāpjam tikai līdz pussienai. Jā, jo tas no augstums ir par augstu viņiem vēl. Bet pieaugušie var droši mēģināt kāpt līdz augšai, bet tad ir arī jāpakāpja zemāk, jo nu, no augšas nebūtu ieteicams lekt zemē. Sienas augstums ir 4 m 80 cm. Pagaidām tā nav aprīkota ar drošības virvēm, tas ir nākamais solis. Skatīsimies nākotnē, kā mums attīstīsies, cik plaši apmeklēts šis pasākums būs. Bērniem interesi ir, pieaugušie arī interesēs, bet ne tik daudz. Tomēr tā ir kaut kāda fiziska slodze, bet ja būs kāpēji un gribētāji, tad man ir plāns šo sienu arī attīstīt tālāk. Kā redzams, mums ir viena siena, bet mums vēl 3 sienas ir brīvas. Ja? Mēs varam attīstīt viņus kliņškāpšanas sienām, un tad ir doma varbūt šo vidi veidot par tādu vispār tādas fiziskās aktivitāšu centru, nu, ne tikai bērniem, bet arī pieaugušiem, un mēģināt izveidot tādas alternatīvas sporta infrastruktūru, ja, kur, teiksim, ielikt tādu staigāšanu pa virvi, pieņemsim, ja, vai kādu batu ielikt iekšā. Nu, te ir vēl vieta fantāzijā. Domājot par turpmāko attīstību, būtu jāveido biedrība, lai rastu iespējas piesaistīt Eiropas fondu līdzfinansējumu. Valmieras kultūras centrā ik otrdienu un ceturtdienu rītos pulcēs vīru kora Baltie bērzi dalībnieki, lai kopīgi vienotos dziesmā. Jāatzīst, ka šis ir vienīgais senioru koris Latvijā, ko teju 30 gadus vada kora diriģenta Inga Zirne. Mēs no politiski represēto vīru koru esam status nomainījuši uz senioru vīru koru, bet saklabājuši titulu joprojām vienīgais senioru vīru koris Latvijā. Nu, puiši, protams, ļoti daudz ir taisaulē, skaidrs, protams, vecums ir gadi, jo mums kādi kā 30 gadi, un mēs esam seņori bijuši no sākta gala. Inga Zirne min, ka katra mēģinājuma diena ir kā svētki, īpaši šogad. Un šogad mums ir ļoti, ļoti izcila nozīmīga jubileja, mums jau ir apaļi 30 gadi, nu jau drusciņi būs maz nobīdīti, vajadzēja tā kā rudenī drusciņi pasvinēt, bet pēc dziesmu svētkiem sapratām, ka pavasarī to darīsim. Un puisīši, man Baltie bērs svinēs 30 gadu jubilēju. Puisīšiem tas liels prieks. Es vienmēr un Aležiņa esmu teikusi, ka salīdzinot ar viņu laika biedriem un līdzbiedriem un viņu gadgājumu cilvēkiem, manai stipri, ņipri, no rīta sapošies, nodzinuši bārdu, sapilkuši tīrus krekls un sieži mēģinājumā. Citi varbūt čīksti par ķibelēm, nelaimēm, sāpēm, ultā tālāk un tā joprojām manai ir klāt. Kopš kora pastāvēšanas gan diriģentai Ingai Zirnai, gan tā dalībniekiem ir radušās atmiņas, kas īpaši uzsver vīru kora paveikto šo gadu laikā. Es jau vienmēr saku, ka visam pāri stāv brauciens uz Sibīriju, divkārtīgs, pie Sibīrijas latviešiem. Tas bija ārkārtīgi emocionāls pārdzīvojums un piedzīvojums to laika. Un tā enerģijas apmaiņa no abām pusēm un Maskavas vēstniecībā to laika vēl imats daudišs. Nu, tagad tas būtu pilnīgi neiespējamā misija. Tad, protams, kors skatas. Jā, negribu sev slavēt, bet Aleži mēs esam ļoti labiem rezultātiem startējuši. Dziesmu svētki. Mums bija tā laime un mēs tie izredzētie senioru republikas koru, kuri mums atļāva nodziedāt vienu dziesmu atsevišķi. Nu, tas ir liels pagodinājums priekš mums. Man patīk tajā korī arī vēl tas, kad mums neskatoties uz to mūsu repertuāru, uz to, kad mēs kaut to aizbraucam korisniek. Man ārkārtīgi patīk tas, ka, ja kādam mums ir dzimšanas diena, mēs vienmēr vai izbraukumā, vai kur, šo dzimšanas dienu kopēji
nosvinam, nodziedam savu vēlējumu, veselības vēlējumus, un tas tā ārkārtīgi kaut kā silt un patīkami. Šobrīd mēģinājumos notiek aktīva gatavošanās, lai jau 28. martā atzīmētu Balto bērzu 30 gadu jubilejas koncertu. Puisīši vēlējās, lai šī jubileja izskan zem tādas virsraksta no puiša līdz sirmam vīram, līdz lielam puisītim. Un tad mums arī jubilejas koncertā būs no tādiem puišiem, tādiem, un mēs esam tikai vīrieši piedalās. Es būšu vienīgā sieviete un vēl režisori sievieti kopā ar Māru Bušmanu, Ines Sudrabu, jo var atklāt jau šīs kārtas. Izmantojot šo momentu, burtiski aicina, nākat pie mums, nebūs slikti, neviens nebūs apdalīts, visi būs vienādi un vienādi. Svinēsim svētkus, nu kādreiz arī bērns. Novēl 28. arī atnāk tos klusos vīrus, varbūt kas kaut kur tā kā gribētu nākt, tā kā negribētu, lai atnāk paklausās un paskatās, ka mēs esam tādi paši kā ar viņu un laipni aicināt pievienoties korim. Kora jubilē svinēšana vienmēr ir bijusi ievēroju. Sākot ar kopīgu uzstāšanos ar maestro Raimundu Paulu un Daumantu Kalniņu, taču šogad īpašais viesis būs Zigfrīds Mugtu Pāvels. No 1. aprīļa tiks paaugstināta braukšanas maksa Valmieras pilsētas maršrutu autobusos. Vienreizēja braukšanas biļete maksās 1 eiro. Braukšanas maksas atvieglojumi netiks mainīti. Plašāka informācija mājaslapā www.vtuvalmiera.lv.